Kāla ezers ir viens no veselīgākajiem Latvijas ezeriem. Pie šādas lēdziena nonākuši Vides risinājuma institūta speciālisti, kas Matīsa Žagara vadībā šobrīd izvērtē Kāla ezera ekoloģisko situāciju. Ezera apsaimniekotā iniciētā Zivju fonda atbalstītā pētījuma dati kalpos par pamatu zivju sugu atražošanai ezerā un jaunu apsaimniekošanas projektu īstenošanai nākotnē. Tas jautājums prasa diezgan vienkārši, nu, cik mums to zivju ir? Cik viņš tur, teiksim, ir veselīgs, ko mums vajadzētu ielaist, kā mums vajadzētu turpmāk darboties. Tas zinātniski saucās, ka mēs izstrādājam zivsaimniecības apsaimniekošanas plānu, respektīvi, kā zivju resursus tālāk nākotnē apsaimniekot. Biedrība darbojasies jau gads desmit, laiduši zivis esam, un ir jābūt skaidrībai, vai mēs to visu daram pareizi, un kāda ir rezultāta no mūsu darbības. Pirmie secinājumi pēc šo divu dienu darba ir pierādījuši to, ka mūsu lēmums aizliegt rūpniecisko zveju ir bijis pareizs, jo lomā ir parādījušies asari lielāka izmēra, ko var arī makšķernieki noķert šobrīd. Kā pašiem šķiet, kā ezers dzīvo šobrīd? Izskatās, ka šobrīd dzīvo labāk nekā iepriekš, jo cilvēki noķer labākus lomus šobrīd, to var redzēt arī šeit. Tās mazās sīgas, kas bija ielaistas šādas, šobrīd ir smukas. Kāla ezerā notiek licencētā makšķerēšana un par gūtajiem līdzekļiem regulāri tiek pavēroti zivju resursi. Pēdējos gados ielaisti zandarti, jau pieminētās sīgas, līdakas un līņi, un pateicoties ezera saimnieku ieguldītajiem darbam, salīdzinājumā ar krietnu daļu citu Latvijas ūdens tilpņu, te saglabāta veselīga ezera vide. Pārsvarā Latvijā lielākā problēma ir malzveja. Ar zivu resursiem kontekstā maluzveita ir diezgan lielā mērā izskausta. Pilnībā izskausta, viņa tāpat kā špikošana skolā ir grūta, bet kaut kāda neliela apmēra maluzveja vienmēr būs, bet viņa nav tik nozīmīga, lai viņa darītu pār tam zivu resursam. Mums jāatcerās, ka cilvēkam visvairāk interesē plēsīgās zivs. Tas mums vislabāk garšo līdaka, asars, zandarts, un parasti uz tām arī maluzvejnieki spiež. Un tad tādos ezeros, kas ir tādi nedabiski, un teiksim, cilvēkam, kuri nodarījuši, cilvēki nodarījuši pāri, tajos mēs redzam ļoti daudz baltās zivtiņas. Tā ir zīme, ka lielo un plēsīgo zivju ezerā ir maz un dabiskā atlase nav notikusi. Taču, kā liecina pētnieku Gūmas Kālā, šeit viss ir dabiskā kārtībā. Mēs esam tik daudz ezers redzējuši Latvijā, kur ir sliktā stāvoklī, kur cilvēks ir nodarījis pāri. Līdz ar to tas vienmēr ir vēldzējoši redzēt ezeru, kurš ir labā stāvoklī, un redzēt cilvēkus, satikt cilvēks, kam tas rūp. Un piemēram, šodien mēs sīgu noķērām, kas te ir laistas kādreiz, un tad viņi tad, nu, vietējās leģendas statusā, ka, teiksim, nav viņa tā, kad viegli noķert, un katrs var noķert, līdz tam mums prieks, ka mēs viņu noķērām, nofiksējām, ka viņas ir. Līdz ar sīgu tīklos ieķērušies pamatīgi līņi un zandarti, lieli asari un simtiem mazo ezeru iemītnieču, no kurām daļa kalpos pētnieciskajai izpētei. Katrai zivī ir savā, teiksim, vecuma reģistrējušā struktūra, ko mēs paņemam. Un pēc viņas, teiksim, izmēriem un salīdzinot ar vecumu, ir iegūt augšanas ātrumu. Un pēc tā mēs secinām, kādas zivju populācijas, kāda katrā ezerā, cik viņas ir veselīgas, cik viņas ātri aug vai ir lēni. Nu, kā atkarībā no tā var izdarīt secinājums par to, kā pamainīt apsaimniekošanas veidu, lai uzlabotu kaut kādas tās populācijas augšanas ātrumu. Līdztekus tiek veikt arī barības bāzes un barošanās paradumu izpēte, un ikvienā no šiem procesiem līdzdarboties varēja ik viens. Tagad es zinu, ko tā zivis šeit ēd, jau tādi mazi sarkani tārpiņi, viņiem tur ir paraudziņa līdz, un tagad es zinu, kā zivīm vecumu var noteikt, beigu galā, ja dzīvniekiem skaidrs, ka tur tos zobus izrādās zivīm arī pēc tām pašām. Pēc zvīņām, pēc vienas zvīniņas varot noteikt, tā kad tās zvīņas, ko liek makā, uz viņām var saskaitīt, cik tad tā zivs ir ilgi dzīvojusi, izrādās šitādas lietas. Pētījuma gala rezultāti būs zināmi rudenī. Tie dos iespēju salīdzināt situāciju ar laiku pirms 4 gadiem, kad Kālā tika veikta līdzīga izpēte.